Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstīs Matejas 28. Nodaļā. Pēc sabata pirmajai nedēļas dienai austot, Marija Magdalēna un otra Marija nāca aplūkot kapu. Bet redzi notika liela zemestrīce, un kunga eņģēlis nāca no debesīm, un pienācis novēla akmeni un apsēdās uz tā. Viņa izskats bija kā zibens un drēbes baltas kā sniegs. Sārgi drebēja no bailēm un bija kā miruši. Tad eņģēlis uzrunāja sievietes, nebīstieties. Es zinu, ka jūs meklējat Jēzu, kas bija krustā sists, bet šeit viņa nav. Viņš ir augšām cēlies, kā viņš pats sacīs. Nāciet skatiet to vietu, kur viņš tika guldīts, un steidzieties un sakiet viņa mācekļiem, ka viņš ir augšām cēlies no mirušiem. Redzi, viņš jums pa priekšu noies uz Galileju, tur jūs viņu redzēsiet. Redzi, es esmu to jums sacījis. Tad tās steigšus devās prom no kapa, baiļu un liela prieka pārņemtas, un tās skrēja pasludināt šo vēsti viņa mācekļiem. Bet viņa 11 mācekļi devās uz Galileju uz to kalnu, ko Jēzus tiem bija norādījis, un tie Jēzu ieraudzījuši pielūdza viņu, bet citi šaubījās. Tad Jēzus piegāja tiem klāt un sacīja, man ir dota visa vara debesīs un virs zemes. Tāpēc ejiet un dariet par mācekļiem visas tautas, tās kristīdami tēva un dēla un svētā gara vārdā, un tās mācīdami turēt visu, ko es jums esmu pavēlējis. Un redzi, es esmu ar jums ikdienas līdz laiku beigām. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Un mēs Tev lūdzam svētī mūs tos pārdomājot, ļauj katram dzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Pirms neilga brīža lasījumā no pulces mēs dzirdējām kādu ļoti zīmīgu un nozīmīgu tekstu. Tas bija fragments no paša pirmā mums zināmā un pierakstītā kristīgā sprediķa. Nu, ja tā drīkst sacīt, tie bija vārdi, kas nesevī pirmo svaigumu kristīgās vēsts paušanā. Jo šos vārdus apustulis Pēteris saka vasaras svētku dienā, kad Jēzus mācekļi saskaņā ar apustuļu darbu vēstījumu bija pilnīgi jaunā veidā piedzīvojuši jūdu bauslības došanas, vai kā mēs to saucam, vasaras svētku svētkus. Viņi bija pieredzējuši kādu dramatisku pārmaiņu, un proti, ka pateicoties tam, ko viņi piedzīvojuši Kristu, Dieva gars un Dieva atklāsme vairs netiek rakstīta kādās akmens plāksnēs, bet šis gars kā liesmojošs uguns nolaižas pār viņiem pašiem, pār cilvēkiem. Toreiz viņi to saprata kā vīziju un zīmi, kas liecina, ka šajā brīdī līdz tam ārēji dzirdētais un uztvertais vārds, atziņas par Dievu, šajā brīdī sāk darboties no iekšienes, kā cilvēku vadošais un pārveidojošais citādais gars vai citādā pieeja šai dzīvei un pasaulē. Jā, vasaras svētki bija notikums, kas bailīgos līdz tam aiz slēgtām durvīm sapulcētos mācekļus padarīja par drosmīgiem, Kristus evaņģēlija apliecinātājiem. Un tā šajā brīdī Pēteris dodas pie ļaudīm, un viņš saka šo pirmo sprediķi, to runu, kas iezīmē baznīcas tapšanu un īstenībā pašus pamatus visam, kas tālāk notiek. Un ja jūs atceraties, tad šīs runas
centrā ir arī šīs dienas galvenā tēma. Pēteris runā par Jēzus nāvi un augšām celšanos. Pie tam nevis tajā, kā šodien tas ir ierasts saukanajā veidā, tā it kā šī nāve un augšām celšanās nozīmētu, ka viss ir kārtībā, viss par laimi ir beidzies, bet gluži otrādi. Viņš saka tādu sprediķi, ka mēs dzirdam klausītājus tas sāpīgi ķēra sirdī. Tas klausītājiem lika jautāt, ko tad, lai mēs daram, kā tad, lai mēs tālāk dzīvojam. Jā, jautājums, vai mēs šodien spējam un mākam par augšām celšanos tā runāt, ka tas skan nevis kā neiespējama, mazliet pasakai līdzīga cerība un varbūtība, bet kā kaut kas, kas grib satricināt mūs līdz dziļumiem. Tā lielā atšķirība ir tā, ka Pēterim Jēzus augšām celšanās nav tikai kāda epizode tādā Jēzus dzīves reportāžā, kur tiek aprakstīti viņa dzīves notikumi. Notika tā un tā, un pēc tam vēl tā. Nu, un tad viņš arī, ziniet, augšām cēlās un atstāja aiz sevis tukšu kapu ar noveltu akmeni. Nē. Daudz svarīgāk par šādu mierinošu notikumu aprakstu. Pēterim liekas lieldienu vēsts būtība. Tā būtība, ko svētais gars viņam bija atklājis. Un šī būtība parādās kontrastā starp divām dienām un diviem tiesas procesiem. Starp cilvēku tiesu, kas iegūs savu spilgtāko izpausmu lielajā piekdienā, un trīs dienas vēlāk Dieva tiesu, kas parādās lieldienu rītā. Jo, redziet, Jēzus netika nogalināts kaut kā nejauši. Vēl vairāk tehniski ņemot, viņš vispār netika nogalināts, bet ļoti leģitīmā veidā notiesāts un sodīts. Par noziegumiem pret Dievu, par to, kas sevi pielīdzinājis tēvam, par maldināšanu un kūdīšanu sabiedrībā. Viņš tika sodīts pēc jūdu un arī pēc romiešu likumiem, un viņam sodu izpildīja nevainojamā veidā Romas kareivi. Nu tā, kā tas arī ir jādara. Tā nu tas ir, ka cilvēki mēdz spriest tiesas savā starpā. Un šajā tiesāšanas procesā gadās visādi. Lielākoties jau viņi tomēr cenšas vadīties pēc savas labākās sirdsapziņas un kādas patiesības izjūtas. Un varētu domāt, ka tas garantēs to, ka vienmēr viss būs kārtībā un cilvēks spēs savā vidū nodrošināt tiesu un taisnību, kas taču ir tik svarīgas koncepcijas un realitātes sabiedrības dzīvē. Bet šeit ir divas problēmas, ko mums parāda klusā nedēļa. Tā pirmā ir tā, ka nereti sanāk ļoti nelāgi, nu tā kā Jēzus gadījumā, ka pēc labākajiem kritērijiem spriezdami un Dieva rakstos lūkodamies, cilvēki savos spriedumos tomēr kļūdās un nolemj iznīcībai to, kas nav to pelnījis. Es domāju, mēs katrs to personiski vienā vai otrā līmenī pazīstam, kā cilvēku vērtējumi un spriedumi ir tik ļoti ātri un asi. Cilvēku savstarpēja tiesāšana bieži vien ir neprecīza, pat absurda. Rezultātā Baraba tiek atlaists, bet Jēzum jāmirst. Kā to var īsti dabūt gatavu, vēlāk atliek tikai brīnīties. Bet šeit svarīgi ir pats šis evaņģēlijos aprakstītais šokējošais fakts, ko mēs nekad nedrīkstam aizmirst. Lielā piekdiena runā par to, ka cilvēks ir spējīgs Dieva vārdā pēc labākās sirdsapziņas notiesāt uz nāvi
Dievu pašu. Un kad mēs tā līdz galam apdomājam šo faktu, šo iespēju, tas droši vien rada ļoti neomulīgu sajūtu par visiem tiem gadījumiem, kur mēs, vai arī kāds cits, izdara tādus absolūtus spriedumus. Jo vienmēr ir šis jautājums, vai mēs esam aizmirsuši to nolikt Kristus krusta priekšā, kā kristieši to mēdz sacīt. Vai mēs noliekam to, ko mēs grasamies darīt, iepretī tam, par ko runā Kristus dzīves noslēgums. Ko tad, ja tas, ko mēs daram, faktiski atkārto Jēzus stāstu? Taču ir vēl otra problēma ar cilvēku tiesu. Un tā īstenībā ir vēl dziļāk un nopietnāk. Runa nav tikai par kļūdām, par to, ka mēs kādreiz pārprotam viens otru, bet runa ir par tiesāšanas jēgu, par to, ko tad mēs tādā veidā pa īstam panākam. Jēzus gadījums, tāpat kā neskaitāmi citi parāda, ka tik bieži cilvēku tiesa tik vien spēj kā atriept vai atmaksāt vai izgāst savu sakrāto spriedzi. Ļoti labi, ja to izdodas izdarīt pār kādu, kas ir vainīgs, bet dažkārt mēs to izgāžam pār kādu, kas nav vainīgs. Es gribu sacīt, ka cilvēki bieži vien ar taisnību saprot to, ka mēs vienkārši viens otram nodarīsim līdzīgi slikti. Tu nodarīsi sliktu man, es darīšu tāpat tev. Tā būs taisnīgi. Mēs sakam, ka tādā veidā mēs cenšamies radīt bailes ļaundaros un mazināt vēlmi, kādiem darīt tāpat kā viņi, un doma jau nav slikta. Taču ir svarīgi redzēt, ka cilvēks visbiežāk nespēj ļaunumu vērst par labu. Viņš čūskai dragā galvu, bet tā iekož viņam pašam, un nu tu nes viņas indi sevī. Un tad jau kādreiz vairs nav svarīgi, vai tu esi izgāzis savas dusmas pār vainīgiem vai nevainīgiem, kas gadījās ceļā, paliek vieglāk, jo cieši ne tikai es tāda, bieži vien ir cilvēka domāšana. Un šo iemeslu dēļ Pēteris ļoti skarbi runā. Viņš runā tā, ka tas dzeļ līdz sirds dziļumiem. Viņš saka, vai jūs zināt, ko jūs nu pat izdarījāt, ko mēs kopīgi daram. Jūs viņu, ko Dievs ir apliecinājis ar lieliem darbiem un zīmēm, ar noziedznieku rokām, piesitāt krustā un nogalinājāt. Redziet, tas gars, ko Pēters bija saņēmis, viņam lika iegūt pavisam citu skatījumu uz to, kas tik bieži pasaulē notiek. Viņš ieraudzīja to, ka tad, kad sapulcējas tiesa, nu es nerunāju vienmēr par formālu tiesu, bet kādreiz mēs savos spriedumos vienojamies par kaut ko, mēs kādu notiesājam. Tad tas ir brīdis, kad patiesībā atklājas mūsu dzīves dziļākie slāņi. Tādā veidā mēs atklājam to, ko nesam sevī, un mazāk tur kaut kas tiek liecināts par to, ko mēs tiesājam un par ko mēs spriežam. Jā, tik bieži mūsu darbi liecina pret mums, un ieraudzīt to, ko mēs patiesībā daram, ir tik nepatīkami, ka varbūt kādreiz pat gribas no tā aizbēgt. Taču Pēters runā par vēl kaut ko. Iepretī tam, ko mēs kā cilvēki esam spējīgi izdarīt, viņš liek īsteno lieldienu vēsti. Un šī īstenā lieldienu vēsts ir viens vārds – bet. Dieva sacītais bet tam, ko mēs daram. Bet Dievs. Lūk, mēs cilvēki darījām un daram tā. Un rezultāts ir nāve. Mēs meklējam taisnību, bet kļūstam par noziedzniekiem.
bet Dievs. Dievs savu vārdu sacīja nevis lielajā piekdienā, bet lieldienu rītā. Un tad mēs pēkšņi saprotam, ka cik tas ir svarīgi un labi apzināties, ka mēs šajā pasaulē esam ne tikai cilvēku vērtējumiem pakļauti, bet ir vēl kāds, kurš spriež tiesu un lietas redz un novērtē. Un tas, ko Pēters saka, viņš saka, Dieva spriedums bija pilnīgi atšķirīgs. Jūs Jēzu nogrūdāt bedrē, bet viņš to pacēla pie savas labās rokas. Pie tam Dieva tiesa ir atšķirīga abos iepriekš minētajos aspektos. Pirmkārt jau tajā, ka Dievs redz to, ko cilvēki bieži nespēja ieraudzīt. Viņš redz aiz cilvēkiem raksturīgās skaudības un agresijas un nezināšanas un visa tā pārējā, kādēļ mēs tik bieži viens otru ievainojam. Viņš spēja ieraudzīt to, kas notiek. Un kas ir vēl svarīgāk, Dievs skatās ar mīlestību un mieru. Un tā ir viena svarīga lieta, ko mēs visi aizmirstam. Kad cilvēki vienmēr meklē kļūdas un pagātnes vainas. Bet Dievs vienmēr uzdod vēl citu jautājumu. Dievs skatās uz nākotnes iespējām, kas cilvēkā mājo. Dievs redz ne tikai slikto, bet arī labo un vērtīgo, kas ir katrā cilvēkā. Un tāpēc lieldienās Dievs sacīja, nē, Pilāt, nē, augstais priester, nē, nē, jūs ļaudis. Jēzus nebija vainīgs. Jēzus nesa jūsu grēku. Viņam patiesībā šādā nozīmē nebija jāmirst. Un vienlaikus bija jāmirst, jo kā gan savādāk jūs spētu ieraudzīt to, ko jūs darat. Jēzus ir mans mīļais dēls. To klausiet. Šo lietu, Pēters saka, Dievs pateica augšām celdams Jēzu. Tad lūk, Dieva spriedumu atšķiras no cilvēku tiesas ar to, ka Dievs ir patiesis. Patiesība nemelo. Tā vienmēr atklāja to, kas ir. Taču ir vēl svarīgāks otrs aspekts. Dieva tiesa nav tāda, kas vienkārši rada jaunus upurus. Dieva tiesa sāpīgi dzeļ tiem, kas situš krustā, bet patiesībā jau viņus dzeļ viņu sirdsapziņu. Jo tā vietā, lai tagad iznīcinātu vai prasītu iznīcināt tos, kas darījuši ļaunu viņa dēlam, Dievs izdara kaut ko pavisam citu. Viņš nostājas līdzās Jēzumam. Un viņš panāk to, kas ir neiespējami. Viņš uzmodina to, ko citi ir situši krustā. Viņš nav šeit, saka evaņģēlijs, kur jūs viņu nolikāt. Viņš iet jums pa priekšu un jūs sagaidīs jūsu dzīves viducī. Citiem vārdiem, Kristus augšām celšanās kļūst par piemēru, kā skatīties uz Dieva darbu pie mums. Mēs sakam, Dievs ir taisnīgs, un tā ir taisnība. Bet tas nav tādā veidā un tādā nozīmē, kā mēs cilvēki saprotam taisnību, kad mēs sanākam kopā un lemjam, kurš ir vainīgs un kurš ir sodāms. Dieva taisnība ir patiesības teikšana un vienlaikus spēja pacelt to, kas guļ kapā. Dievs ir vienīgais, kas spēja vērst par labu to, ko mēs cilvēki savā neprātā daram. Mēs par labu neko vērst nevaram. Mēs varam tikai godīgi sadalīt sāpes. Bet Dievs var dziedināt un dziedina. Un tā ir īstā Dieva taisnība. Vēsts par Dieva taisnīgumu nav domāta, lai modināt mūsos vai citos bailes un soda priekšnojautas. Tas, ka Dievs ir taisnīgs, tas nozīmē, ka visas tās netaisnības, par kurām sāp mūsu sirds, Dievs redz. Un agri vai vēlu, viņš sacīs savu vārdu. Un tāpēc mēs zinām, un tāpēc mēs ceram, un tāpēc mums ir spēks. Mums ir dota cerība uz kādu
kas var vēst par labu, pat uzmodināt mirušos, piecelt pakritušos, dziedināt ievainotos, izmainīt to, kas šķietam nav maināms. Un tāpēc lieldienas ir kontrastu laiks. Visa lieldienu būtība ir šajā pārējā. No viena pasaules uztveres veida, no vienas tiesas, ar ko mēs mēram citus un sevi, uz pilnīgi citu redzējumu, uz pilnīgi citu tiesu, uz pilnīgi citu izpratni par taisnību. Jo lieldienas neapšaubām mūs aicina pārstāt tiesāt un sist krustā. Tā vietā meklēt palīdzību pie tā, kurš pats bija miris, bet redz ir dzīves mūžīgi mūžam. Jo Kristum patiešām ir citādas dzīves atslēgas. Iepazīstot pasauli caur Kristus acīm, caur Kristus garu, tu nonāc pie citas izpratnes par Dievu un citas izpratnes par sevi. Jā, lieldienas ir kontrastu laiks. Pie krusta mēs ieraugam to, uz ko ir spējīgs cilvēks. Un vienlaikus mēs tur ieraugam to, uz ko ir spējīgs Dievs. Mēs ieraugam spēku, kas ir lielāks par tumsu. Dievu, kas redz mūsu sāpes, kas iestājas pret ļaunumu un tomēr neiznīcina, kurš dziedina un pārvērš šo pasauli. Un tas ir tas, ko mēs esam aicināti šodien Kristus augšām celšanās svētkos piedzīvot. Iemantot šo cerību un spēku. Viņš mums ir sapulcinājis šajā vietā nevis tāpēc, lai mums kaut ko pārmestu, lai mums tagad īpaši apsūdzētu kaut gan, ja mēs pareizi saprotam to, kas lieldienās notika. Katram no mums vajadzētu sāpēt sirdī par to, ka mēs esam līdzdalīgi pie tā. Un tomēr Dievs mums to nepārmet. Dieva nodoms ir, ka mēs atveram acis, un kopš šī brīža mēs mācamies domāt un rīkoties citādi. Viņš grib mūs padarīt par saviem bērniem, par tiem, kas taisnību dara, nevis caur iznīcināšanu, bet nostāšanos līdzās, caur par tādiem bērniem, kuri spēj šo pasauli pārveidot, nevis ar naidu, bet ar mīlestību. Šie svētki ir cerības svētki. Šie svētki runā par Dievu, kurš mūsu dzīvē darbojas. Kristus ir augšām cēlies. Mirušais ir dzīvs. Un arī mēs esam aicināti celties jaunai dzīvei, jaunai domāšanai, citam garam kopā ar Kristu. Āmen.